Aleksandrs Dimā tēvs, grāfs Monte Kristo, no franču valodas tūkojas Jānis Rainis, lasa Kārlis Cīrulis. Valentīna. Morelis lēni gāja uz Vilfora kunga namu. Vēl bija agrs. Vecais Noārķie kungs viņam bija atļāvis divas reizes nedēļā atnākt pie viņa, kur tad jaunais cilvēks satikās ar Valentīnu. Kad viņš atnāca, Valentīna viņu jau gaidīja, nemierīga, gandrīz apmulsusi, viņa paņēma Moreli pie rokas un veda pie vectēva. Viņa bija dzirdējusi par Morserfa izaicinājumu operā un bija domājusi, ka Morelis būs sekundants grāfa Monte Kristo. Zinādama Moreļa draudzība ar grāfu, viņa baidījās, ka viņš varbūt nav pats ticis iejaukts jaunā divkaujā. Morelim vajadzēja viņu apmierināt un visu smalki atstāstīt, tad viņa pati paziņoja viņam, ka Noārķie kungs drīzumā galīgi pārbraukšot uz citu dzīvokli, jo viņš atrodot, ka gaiš šeit esot viņai Valentīnai neveselīgs. Tiešām, Valentīna, iesaucās jauneklis, jūs izskatāties ļoti nevesela. Jā, es nejūtos labi, bet mans mīļais vectēvs dziedina mani ar savām zālēm, un es viņam gluži uzticos, jo viņš visu zina, teica Valentīna. Ak, tad jūs tiešām esat slima, jautāja Morelis. Ak, to par slimību nemaz nevar nosaukt, es tikai jūtos nelabi, ēst gribas nav. Vectēvs man dod katru dienu pakarotei no trim zālēm, kuras viņam sataisītas, tās līdzot pret visām slimībām. Tagad es jau dzēru pa četrām karotēm. Morelis ar mīlestības pilnām acīm uzlūkoja Valentīnu. Viņa bija skaista, bet daudz bālāk acis dega, citkārt tik baltās rokas bija it kā vaska dzeltenas. Bet vectēva zāles ir tik rūktas, ka vispēc tam man izliekas rūkts. Noārķie uzlūkoja meiteni jautājoši. Jā, vectēva, tā ir, vēl nu pat es dzēru cukurūdeni, un tas man izlikās tik rūkts, ka es atstāju pusglāzi. Noārķie nobāla un deva zīmi, ka grib runāt. Noārķie acīm sekoja viņai ar manāmām bailēm. Ak, tas ir dīvaini, Valentīna iesaucās, jo viņai piepieži asinis sakāpa galvā. Es esmu gluži kā apstulbusi, it kā no saules apžilbusi. Saule jau šeit nespīd, teica Morelis, uztraukts vairāk no Noārķies sejas nekā no Valentīnas neveselības. Viņš piesteidzās meitenei, Valentīna tikai pasmaidīja. Apmiernies vectēvu, viņa teica, nekas, ir jau viss pārgājis, bet tur kāds pat labam iebrauc pagalmā. Viņa palūkojās pa durvīm, tad tūdaļ atnāca atpakaļ. Bija atbraukušas Danglāra kundze ar meitu, un Valentīna aizgāja uz savu istabu, bet lika Maksimiliānam vēl uzgaidīt. Maksimiliāns noskatījās viņai pakaļ, tad paņēma vārtnīcu, bet šoreiz tikai pēc 10 minūtēm viņam izdevās sastādīt teikumu. Lieciet man atnest ūdens glāzi un karafi no Valentīnas istabas. Morelis pazvanīja un deva Sulainim pavēlu. Sulainis atnesa karafi un glāzi, bet abas bija tukšas. Pēc dažām minūtēm Morelis bija izzinājis, ka Noārķie jautā, kāpēc karafe un glāze tukšas, kaut gan Valentīna tikai pusi izdzēras. Es nezinu, atteica Sulainis, bet jaunkundes istabas meita bija istabā un varbūt izlējusi. Ejiet apjautājieties, teica Morelis, atminēdams Noārķie skatienu. Sulainis aizgāja un ātri atgriezās. Valentīnas jaunkundze caur savu istabu iedama glāzi izdzērusi un karafi Eduārs salējis savām pilēm. Noārķie likās ļoti uztraukts un stīvi skatījās uz durju pusi. Valentīna bija pareizi redzējusi, ka atbraukas baronieta Danglāra ar savu meitu. Baronieta paziņoja, ka drīz gaidāms precības ar princi Kavalkanti, kā baņķieris bija iesaucis savu nākamo znotu. Baroniete gluži naivi atzinās, ka par laimi Morserfa kundze tik ilgi kavējusies, nedodam atļaujas savu dēlu precībām ar Eženiju, citādi tagad viņas meita būtu tāda vīra sieva, kam nav godīgu vārdu. Bet vai tad, lai tēva vaina krīt uz gluži nevainīgu dēlu, līdzietīgi jautāja Valentīna. Akal Berkungs nav nemaz tik labs, vakar vēl viņš izaicināja grāfu Monte Kristo un šodien atvainojas, teica Eženī. Valentīnas domas tika atkal novērstas uz divkauju un Moreli, viņa nogrima domās jutās arī sevišķi bezspēcīga. Piepieži Danglāra kundze uzlika viņai roku uz pleca, jūs esat nevesela, mīļā Valentīna. Es teicu Valentīna. Jā, jūs pāris minūtēs esat 3-4 reizes drīz nosarkus, drīz nobālusi. Ej savā istabā, Valentīna, teica pamāte, dzer glāzi ūdens, tas tevi atspirdzinās. Valentīna atvadījās un aizgāja. Nabaga bērns, teica pamāte, viņa man dara ļoti daudz nemiera, ka tikai nopietni nesaslimst.
Valentīna tikmēr lielā uzbudinājumā steidās caur savām istabām, tad pa trepiem lejā pie vectēva. Bet ceļā, kad viņa jau dzirdēja Moreļa balsi, viņai piepieši palika tumšs acu priekšā, kājas neklausīja, rokas lūkoja pieķerties pie trepēm, bet nespēja, un viņa no pēdējiem pakāpieniem krišus nokrita. Morelis dzirdēja troksni, izskrēja ārā un redzēja savu mīļoto guļam kā necīvu. Aši viņš pacēla viņu un aiznesa līdz kādam krēslam. Valentīna atvēra acis. No ķiebija briesmīgi pārbies un uztraukts. Apmierinies, vectēv, teica Valentīna vājā balsī. Tas tikai bija ģībonis un drīz pāries. Tad par brītiņu lūkodam jokot viņa piebilda. Klausieties jaunas ziņas. Pēc trim dienām sadarināšanās svētki pie Danglāriem, pēc astoņām dienām kāzes. Ak, Valentīna, kad būs mūsu rinda, teica Morelis, es nevaru būt mierīgs, pirms nesauc jūs par savēju. Es vienmēr baidos par jums. Ak, jūs, vai tad virsnieks drīkst būt tik bailīgs, atteica Valentīna piespiest sniedamās. Viņas rokas atlaidās, locekļi likās sastingstam, viņa pakrita. Morelis, tikpat bals kā līgava, steidzās zvanīt Sulainim. Atskrēja Valentīnas istabas meita un Sulainis, un abi tā pārbijās, ka skaļi kliegdami atkal aizskrēja pa koridoriem. To pašu brīdi atvadījās Danglāra kundze ar meitu un vēl dzirdēja troksni. Vai es neteicu, iesaucās Vilfora kundze, nabaga meitene tiešām slima, mana mīļā Valentīna.